Nu, tā mēs vizinamies pa Mežaparkā. Laiks šodien nekāds. Tāda mums tie ir aleja. Kā te mums viss smuki izskatās. Mežaparks, tāds te ir Mežaparks. Šī tā tur ceļš aiziet, var aizbraukt, mēs tur esam braukuši. Te nedrīkst ļoti ātri braukt, te tikai jābrauc uz 20 km/h. Bet mēs varam braukt arī ātrāk mākam.